Re, viss ēters ir te! Šī mācību semestra beigās katra diena skolu direktoriem ir kā matemātikas uzdevuma cietais rieksts. Bez testēšanas, kontaktpersonu sarakstu veidošanas un attālinātā procesa vadīšanas ikdienu jāpārliecinās, ka mācību process var notikt, jo nav kas strādā. Nevēloties vakcinēties, skolas visā Latvijā šodien pametuši vairāki simti skolotāji. Kā ar situāciju galā tiek viena no galvaspilsētas lielākajām skolām? Turpina Vita Anstrate. Rīgas 45. Vidusskolā sertifikāta neesamības dēļ darbu paši pameta, vai tas tika uzteikts kopā 8 no vairāk nekā 100 skolotājiem. Mēnesi vēlāk skolā aizvien brīvas ir 6 vakances, kas vienai skolai ir visai daudz. Šis droši vien pirmais gads ir tāds, kad brīžiem šķiet, ir tādi bijuši tādas reizes, kas šķiet, nu, kad mazliet ir pa daudz, bet... Man tā skola laikam tik daudz pašai nozīmē, kad nu, tas ir tāds pavirši visam. Mīlestība pret darbu 45. Vidusskolas direktorei ļauj izturēt nebūt nevieglo laiku. Papildu darba pamata pienākumiem direktorei tagad nācies pieņemt audzināšanā veselas 2 klases, kuru audzinātāji Covida sertifikāta prasības dēļ darbu neturpina. 2 vakances gan izdevies aizpildīt. Vienā gadījumā ar studentu topošo pedagogu, bet datorikai piesaistīti skolotāji no Bauskas valsts ģimnāzijas, kas mācības stundas rīdziniekiem pasniedz attālināti. Informātika un programmēšana, tur jau tas viss notiek datorā. Viņi kopā visi saslēgušies sēž un dara, absolūti nekādas problēmas nav. Jā, es tieši par to domāju, teiksim, ja būtu kaut kāda fizika, kur ir laboratorijas darba ķīmija, būtu grūtāk, jā. Bet programmēšana, kur nu, es vispār tur neredzu šķēstus. Tikmēr citos mācību priekšmetos tukšās stundas aizpilda pašu pedagogi. Geogrāfijas skolotāji nav vienīgā, kas ceļo nevien pa klasēm, bet arī vairākām skolas ēkām. Vienkārši nevar atteikt, ja? Lai skolēniem būtu šīs stundas. Man kā geogrāfijā jāņem aklādi, jāiet uz vienu klasu uz otru. Ja? Tad vēl, ja kāda klase ir attālināta, cik ilgi? Nu, cik ilgi? Katrā ziņā mēs vienmēr ceram, ka nāks jauni skolotāji. Skolotāji ir tie, kuriem ir svarīgi, lai tās stundas notiek. Un ja viņi redz, ka kādai klasē nav, protams, ka viņi strādā virsstundas. Un šīs te vakances, kas mums ir, mums notiek visas mācības stundas, bet skaidrs, ka tas ir uz mūsu pedagogu rēķinu. Uz viņu brīvā laika rēķinu, uz to laiku viņi varētu ar ģimeni pavadīt viennozīmīgi. Skolā cer, ka nākamajā mācību semestrī kolektīvam pievienosies papildu spēki. Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.